Mani sauc Emīlija, un šodien es esmu ar ļoti lielu maisiņu atpakaļ pie jums, jo vakar es biju centrā pirmo reizi ar riteni. Un es biju pāris vintage humpalās, kas ir divas. Viena ir uz Tērbatas ielas un otra ir uz Ģertrūdes ielas. Viņas ir reāli 3 minūšā tālumā un viss bija pa 1 €. Un es iegāju iekšā un atradu pāris pošas spēles priekš vasaras, kā es jums teicu jau iepriekšējā humpalu video, kas bija, kur viss bija pa 500 centiem, kas bija pāris nedēļas atpakaļ. Es gatavojos uz skapu priekš vasaras un šovasar es gribu reāli pucēties katru dienu un izskatīties jauki un, diemžēl, vai arī par laimi, es esmu no cilvēkiem, kam patīk konstanti iespriņi, kā es skatos un pucēties un ļoti interesantas lietas un man nav līdzekļu, lai ietu. Un arī man nav vēlmes, man šķiet, ka tas ir daudz ētiskāk pret dabu, ja tu, piemēram, investējies ik pa laikam vai lētā galā kā piemēram humpalās, nevis koncerta pēc, ja esam Zarā vai H&M drēbes, redz, ka tas ir ātrais, tā kā fast fashion, un man šķiet, ka tās drēbes ātrāk ir prom, un man ļoti ātrēpnīgi lietas, tāpēc es labāk nopirku no humpalām kaut ko ik pa laikam kaut interesantā, protams, arī pērku basicus parastos veikulus. Bet labāk es investēšos humanā, ir īpaši, kad esi par 1 € tā nav beigā investīcija, godīgi sakot. Un ja došu drēbēm otru dzīvību vasarā, piemēram, pāris šīm lietām būs uz pasākumiem, pāris būs Instagram, pāris būs DIY projekti, pāris būs kaut kas, kas nezinu katru dienu. Bet vienkārši tas dod tādu kā kreatīvismu, ir īpaši, ka jūs gribat pucēties un jūs gribat dažādas lietas. Un tā kā es esmu Instagramā, man vajag visai būt dažādās lietās. Un fotosesijām un vispārēj, tāpēc šis ir tāds managing prompt tiem visiem, kas prasa, kāpēc es iepērkos humanā tik bieži. Tāpēc, ka tu varētu esi daudz ko, ko tu nevarētu esi prasa uz veikalos. Esmu šo savu boksu šeit. Es sāku šo video ar divām cepurēm. Un es ļoti mīlu cepures un man ļoti patīk rīpši salmu cepures. Un es padomāju, ka šī viena cepura izskatīsies ļoti, ļoti forši. Pozitīvu savā vienkārši kaut kādu džinsa jaku un kaut kādiem, zini, tos mazos šortiņus, kas ir tā kā tie cowboy šortiņi, kuros tu uzvelc virsū ar tādām plēstām malām, kaut kādu baltu kreklu iekšā. Un viņa nedaudz samīcīt, man viņa būs jāizloka laukā. Nu, kas otru cepuru malā. Man būs viņu nedaudz jāizloka, jo kā jūs redzat, viņa ir diezgan tā kā saspiesti, bet nu, tā kā, tas viss ir fine. Un viņa izskatās šādi. Un pirmkārt, kas man patīk, ka šī tā kā rītīga kaut cepura. Es pat nemēģināšu tikai teikt, nē, šī tāda ikdienas cepura. Viņu var nesēt ikdienām. Es iedomās, ka šis izskatīsies ļoti cute, kaut kādu melnu parastu kleitu. Kāda man bija Miss Gaided Haulā, kuru es nesen biju filmējis un ielikuši YouTube'ā. Bet šī ir ļoti tādā parasta cowboy cepura. Man ļoti, ļoti patīk, ka viņa ir melna, ka viņa ir pīta, ka viņa ir tāds... Viņa vienkārši ir ļoti kvalitīva. Man ļoti patīk. Man ļoti patīk salmu cepures, tāpēc šis ir labs pirkums pa 1 €. Otra cepura savukārt ir kaut kas pavisam citādāks. Tā ir tādā naģene, bet ar nagu. Un man likās, ka šis ir ļoti high fashion stila cepura, kuru tu var uzvilkt šādu virsu. Un ir naģene. Un es padomāju, cik forši šis būs pirmkārt pludmalē. Kad es nevienu gribuši redzēt. Otra kārt braucot ar riteni ir ļoti poša saula. Un es vienkārši varu uzlikt šo virsu, uztaisīt copīti. Vai vienkārši izlaist mocu un akties, es izskatos tik bāla. Es vēlēju, ka tu esmu mirusi šajā apgaismojumā. Bet šī ir vienkārši ļoti, ļoti, ļoti mīlīga. Un tāda reāli, ko es redzu parasti visus ties Vogue žurnālos, kad Haute Couture skatēs. Un man ļoti patika. Vienīgais šeit aizmugurē ir tāds plīsums, kā es redzu, tāpēc es viņu... Beigi diži nenesās, varbūt uzmetīšu virsū. Es nezinu, kā to salabot, tāpēc man būs jāatrod vēl, kur es varu to salabot šo plīsumu. Bet nu, priekš 1 € ir ļoti, ļoti forši. Mēs tagad sāksim ar kleitām. Un šī, kā jūs zināt, pagājušajā vasarā tie, kas saka man Instagramā, es daudz nesēju pumpainas kleitiņas. Un šī ir visparastākā pumpainā kleitiņa, kura ir diezgan gara. Un es viņu tagad uzvilkšu virsū. Šī kleita, pirmkārt, es viņu vakar uzmērīju, es viņu nebiju mērījis veikalā šo kleitu. Viņai nepogājās ciet uz lai, tāpēc man ir palikuši mani legiņu virsū. Un abus viņu vienkārši jāsašuja, vai arī jāiešuja kaut kāds pokst, tāpēc, ka
Viņam ir caurumiņa priekšpogām, kas iet diezgan zemu, līdz pat šeienai iet caurumiņi. Vienīgais šeit nav neviens pogas. Tā kā, te tikai viena poga. Un, bet šis ir ļoti foršs audums. Tā kā tiešām ļoti, ļoti foršs audums, kurā var elpot un šis ļoti labi darēs dienām, kad es braucu ārā riteni un pabraukāties vai vienkārši arī līdz centram. Ir neliela pleciņa šodien šeit, kuras es noņemšu nosti, kurā gadījumā jūs nevaibūju ar to. Es parasti atpogāju vienu augšējo pogu, lai nebūtu šis vecmodīgais griezums. Protams, daudziem cilvēkiem patīk, kad viss ir ļoti piesiekts. Man savukārt patīk vairāk, kad redz nedaudz no dekoltē zonas. Šādas vairāk nesē, tāpēc šīs mailes es arī iešūšu, bet kopumā man šķiet, ka šis ir ļoti jauks pirkums. Man patīk, ka viņa reāli. Tas būtu, ja es tā atstātu, man te būtu Aberbricks, šis būtu viss latīgākais, ko es varētu uzvilkt savā dzīvē. Bet nu, man būtu tāds... Ha! Tā kā, ja nu man es braukšu arī, te nu man dienā Aberbricks un es tādā... Jā, jums nevatīk, jums ir kaut kāds problēmas ar manu kleitu, jums ir kā, jums kaut kas traucē, tā kā šī kleita ļoti casual, man viss ir piesaicis. Šī ir nākamā kleita un viņa ir diezgan tāda pagara, kā es redzu, viņa ir diezgan gara. Bet kā es jums jau teicu iepriekšējā sākuma video, man ļoti patīk kleitas ar taisnu griezumu augšā. Un šim ir tik smalks lencītis, pie tam šim ir super īsas lencītis. Es zinu, kāpēc, ka es redzu, ka man ir krūšturis. Un šīs lencītis, priekšējā daļa, ir tikai līdz šeienai. Tā rezultātā man ļoti spiež šī rokas daļa. Nenormāli spiež, tāpēc es domāju, šīs lencītis noteikti pāršūšu. Un es tagad uzmanīšu šo virsū. Kleitam izskatās šādi. Un man ļoti ārkārtīgi patīk šī kleita. Pie tam, ja es vēl pieliku jostiņu, un es zinu, kas man ir šogad, bet man ļoti patīk jostiņas, un es nevarētu tas normālāk jostu, pēc uzvilksim vienkārši melnu jostu. Es viņu neuzvilkšu, bet aptuveni, ja būtu vēl tāda liela josta, tāda normāla čanki, melna. Ziniet, ar tiem lielajām sprādzēm, kas nāk no abām pusēm, šis izskatījums tik ļoti cute. Pie tam es redzīšos, jā, šādi, viņa ir diezgan gara. Man ļoti patīk audums, man ļoti patīk kopējais, visvēl kopējais, šī kleita ir ļoti cute. Un man ļoti beigt teikt vārdu cute, ļoti simpātiska un glaimoša kleita. Es pat varu iedomāties, ka šo kleitu var būt bez krūšturu, kā es redzu, man ir krūšturis virsū. Jo šī kleitai ir diezgan daudz tāda kā support, atbalsta un meitenēm ar lielākām krūtīm ir ļoti grūti cauri kleitām, kuras mēs varam vilkt arī bez krūštura, tāpēc, ka mums vajag kāda, kas mūs atbalsta, kas mūs notur vietā. Un meitenes, ja jūs zināt kādu labu vietu, kur nopirkt tādu krūšturu, kur var uzlīmēt un kurš dod pietiekami daudz atbalsta tieši šajā zonā, lai varētu tā kā dzīvot dzīvi un dejot tā kā, kur jūs gribat, tad lūdzu dodiet man zināt, tāpēc, ka ir problēmas. Bet, jebkurā gadījumā, kā es redzat man, šis tik dziļi griežās iekšā manā ādā, ka man šķiet, ka man to cirkulācija rokās apstāsies. Bet šī ir ļoti skaista kleita, man ļoti, ļoti patīk. Ļoti smuka kleita. Es domāju, ka šodien es arī diezgan daudz. Un man vienkārši patīk, ka man ir kleitas vasarā, ko vilkt dažādas, lai iet uz tiem pasākumiem, lai iet ar draudzenēm iet ar dvīnu vakarā vai kaut kur pasteigāties. Un šī ir viena no tām kleitām, kurā es jūtos ļoti skaista, es jūtos simpātiska un šis ir vienkārši mans stils. Šī savukārt ir tādā ļoti vecmāmiņas stilā un arī smaržu pēc vecmāmiņām. Smaržu pēc visām vecmāmiņām, kas 7 no rīta brauc uz tirgu. Un es būtu visu traumāju, ka tev jādodas uz universitāti un ka tu gribi apsēsties, pēc ka dzīve ir grūta studentam. Bet vecmāmiņas ir aizņemšas tās vietas. Un šajā kleitā ir arī, protams, šie palīknīši, kuras man nevajadzētu rautiņas laukā, tāpēc, ka es tā saplāsīšu šo kleitu, bet jā, dzīve ir smaga, esot studentam daudziem mājas darbiem. Un vienīgais, ka šajā kleitā ir problēma, ka ir daudz visādu plīsumu, bet es biju domājis, es uzvilkšu varbūt kādu dienu vienreiz un kaut kā mēģināšu to nomaskēt vai... Nezinu, sašūšu sliktākajā gadījumā,
Bet man ļoti patika gan pogas, viņas ir ārkārtīgi skaistas. Tas ļoti, ļoti detalizētas poziņas. Tas man likās ļoti estētiski un arī garums. Un kopumā es vienomāju, tāds salmu ceprīt uz lokšu un būšu tad... Es esmu no Francijas. Šai kleitē pavisam noteikti vajag jostu. Tāpēc, ka man ļoti nepatīk jostas, kas iet uz iekšu. Tāpēc man bija doma, protams, ne šo jostu, es gribu atrast kādu lielu, normālu jostu, kuru var uzlikt virsū un kaut kā nosekt varbūt tādu lielu, zinu, tās lielās jostas, chunky, man tāds pāris ir, bet ne šajā krāsu gamā, kuras var paņemt un nosekt. Es arī atrošu augšajā pogu, ja tas ir tas, kā es nesāku to kleitu, kur es iegaši ielikt kaut kā krūšturī iekšā šīs malas, ja jūs negribat siet. Tas ir laba tehnika, galas ir nosec krūšturī. Un šī kleita man vienkārši, aja, un jūs redzat mani krūšanas, tāpēc, ka man ir tomš krūšturis, un es izlēmu nemainīt uz gaišo, bet, nu, jūs saprot, šī diezgan caurspīdīga kleita. Bet šī tāda ļoti, ļoti ikdienišķa, tāda ļoti, es esmu no provinces un tā tālāk, bet man ļoti, ļoti patika prints un krās, un es padomāju, ka šis super tāds jauks, jauka kleita, ko uzvalk 2-3 reizes, un pārsvarā bieži vien es šīs drēbes nopērku un ļoti bieži pēc pāris mēnešiem, kad man viņas viss nepatīk, es aiznesu atpakaļ uz otro elpu vai uz kādu nodošanas vietu, tāpēc neuztraucīties, es viss nekrājās manā skapī. Bet, ja šim būtu kaut kāda balta josta vai kaut kāda rozija, šis izskatītas ļoti cute. Es vienkārši jums rādu, kā es to nesētu, lai jūs varat iedomāties, kā es to rādu darītu. Bet tā jā, vienkārši baigā sintētika. Baigi, man šķiet, ka, ja kāds man uzmetīs sērkociņu, es vienkārši teikšu, ka tās raganas tajā inkvizācijas laikā, es vienkārši kā ragana teikšu kaut ko. Tagad šī kleita nav uguns droša. Es zinu, ka šī kleita nebūs gaumē visiem, bet pirmkārt man ļoti patīk, kā šī kleita sēž, ir tīpaši augšajā daļā. Un es padomu, ka šo kleitu es jau tagad varu vilkt ar kaut kādu mētelīte brūnu ar kaut ko tam līdzīgu. Un man likās, ka šis vēl atgādina tos japāņu tās kleitas, ir tīpaši augšajā daļā. Es ceru, ka jūs iedomājaties tās japāņu kleitas, kurām ir tāda augšā. Man šķiet, ka tas ir japāņu kleitas. Man šķiet, ka ir japāņu kleitas. Un šī ir arī diezgan gara kleita. Un man bija doma viņu vilkt ar kaut kādām laiviņām un vasarā uz riteņa. Bet man liekas, ka šī kleita ir ļoti badass. Ir tīpaši, ka man bija doma, ka es varētu taisīt augstu astīti, tad ļoti augstu, un pielikt uz fake matu. Tāda fake astīta man tagad mazgājās laukā. So viņa būs tādā tonī, un uz tas ir tāda ļoti, ļoti augstu astīti. Un tas būtu baigais look. Un plusā man bija doma šīs brilles pielikt klāt, kuras man ir no... Jā, šis ir ļoti tāds... Es esmu it kā derpuķītā maiga un jauka, bet īstenībā es esmu... Man vēl šķiet, ka šis ir tāda raksturiņa un šī tā ļoti īpatnēja lieta, kas nevienam nebūs citam pilsētā. Un es varu atnākt uz pasākumu, es varu satikt draudzenes tā un... Šī tā ļoti ar raksturiņa lieta. Tas, ka viņa ir puķīts, nenozīmē to, ka es esmu soft meitene. Man ir raksturs un es zinu, ko es gribu. Turdēt tādu veidu kleitu. Un, jā, man gribas, lai man visi rokvēl tetovējumos ar šo kleitu. Man gribas būt tādē... Es daru, ko gribu. Un es nebiju šo kleitu mērījis, un esmu kaini šokā, cik labi viņa sēr un virsū. Bet ok. Jūs sapratāt vaibiņu šai kleitai. Feelingu. Jušku. Šai kleitai. Ok, šī pēdējā kleita. Šo neņemam vērā. Ir tāda diezgan hot, es atiešu mā, un es viņu pradīšu. Viņa ir diezgan paīsa, bet tā pašā, ka viņa nav super paīsa. Viņa ir ok, bet kas man ļoti patīk šajā kleitā? Pirmkārt, iebūvēts krūšturs. Un ļoti daudzām kleitām ir ļoti, ļoti maziņš iebūvēts krūšturs, kas nedod nekādu stabilitāti. Šis savukārt nav tik dramatiski maziņš, kaut arī viņš... Šī daļa šeit, ir tā kā tukšums, te nekā nav. Un tas ir ļoti dīvaini, bet nu, viņa vismaz tur kaut kā savu formu, tīpši, kad es mēriju, es domāju, vai man vajag, vai man nevajag. Un šī ir diezgan, jā, diezgan seksīga kleita, kur es varu vēsat bez krūštura un vasarā kaut kur aiziet. Man ir šādi josteņi ar akmentiņiem spīdīga metāla, kuris manā neesmu, no kurienes viņa man ir. Bet es biju domājis, ka šo var nesat kopā.
Tīpaši ņemot vairāk, ka šeit ir tādi vairāki, kas ir tad akmentiņi šeit. Un iesiņu zoku virsū. Man uzies ir tādi kā, jūs, ja man nepatīk leids, tad viņas neizceļ vispār vidukli man. Man vienkārši tas šķiet, ka man tas nepiestāv tik lami. Bet tad vienkārši var uzmest kādu jaukādu džinsa jaku, var uzmest kaut kādu mētelītu vai kaut ko vieglu virsū un doties dzīvē. Un man ļoti patīk šī klaita. Tikai tiešām es uz to, ka viņa būtu ir diezgan īsa. Tikā šeit man jau sākas upper bikses, bet kopumā man šeit ļoti cute. Tieši vēl uz tas astīti vai kaut kādu tas copītes. Šī varētu būt tāda ļoti jauka vakarklaita, kurā aiziet ar draudzinē vai ar potenciālo boyfriendu kaut kur iedzert vai vienkārši ar draugiem. Tad ļoti flirtējoša maza kleitiņa, kurā vienīgi šis ir tik, šis te, kausiņš ir tik ciets, ka es vienkārši jūtu, ka man šeit nekā nav. Tā kā pūsa no šī kausiņa ir nekas. Es tik dīvaini, tāpēc kā man krūtis ir nedaudz paliela priekš šiem kausiņiem un viņi vienkārši neaizpilda visu. Un tad es vienkārši jūtu, ka te ir tukšumi iekšā, bet nu, tik un tā tas dod stabilitāti. Un nav tik dramatiski priekš. Aiziet pāris reizes šajā klētiņā, es varēšu. Par to gan mēs varam nestraukties. Iesvāki. Un šie ir viena no tiem svākiem, kurus esmu iegādājusies. Pirmkārt, šie ir fantastiskā auduma svāki. Šie ir fantastiskā auduma svāki. Tiešām lins ar apakšoderi, kā es redzu, kur ir diezgan vienīgi šo apakšoderi, es domāju, izgriezt laukā, tāpēc, ka viņi ir sintētiski, un es domāju, karstā dienā man vairāk būs patīkami, ka šis audums man būs, jo man neveik tad apjomu šiem svārkiem, un viņiem ir vēl kabatas, like, oh my god, šiem svārkiem ir kabatas. Un šie svārki ir arī diezgan gari, es tagad esmu uz pirksgaliem. Pastāvīt tik daudz. Es sapratu tādu, un šī ir diezgan gari svārki. Un kā es biju plānojuši šos svārkus nesēt, ir piemēram šie svārki. Kaut kāds parasti balts krekls, vai ne iekšā, vai ne sasiet. Man patīk pēdējā laikā siet krekls. Kaut kāda somiņa piesamēja šis klačiņš, kuras atvedu sen jau sen no ārzemēm. Un kaut kāda džinsa jakam. Un kaut kāds skaidrs balts. Un vienkārši tā dzīvo dzīvos, jo nekādu dienas nesēšu klačus pilsētā, kad dažkārt man vajag kaut ko vairāk par to. Es arī šo rezervē cepurīti. Viņi savukārt ir vilnas un tas nekam neder. Bet jā, man īkārši ļoti patika šie svārki. Man gans, ka viņi ir ļoti cute. Un kopumā tas audums ir amazing. Es parādīšu. Tas ir tāds, es pat nezinu, vai jūs redzat, bet tas ir tāds ļoti linīgs audums. Un man ļoti pie, es tā kā, ja es sajūtu nice audumu, es uzreiz to gribu. Un es nezinu, vai esam vienīgā, ka ir tā ir, bet man ļoti pievelk uz tiem foršiem audumiem. Man uzreiz ir tāds, jā, šis būs statement, šis būs tas, kas skapja man palks mūžī mūžos. Bet nu, jā, šie ir mani pirmie svārki. Šī savukārt ir pēdējā lieta, un šī ir viena no lietām, ar kurām es sāku. Tā kā, es ieradīšu šos svārkus, un ļoti līdzīgus svārkus, kad es biju filmējis ar Aneti video priekš Dominas. Es viņš apsēsta paliku ar tādiem ļoti līdzīgiem svārkiem. Tieši arī ne jau tāds pats prints, bet ideja tā pati ar tādu kā leopardīgu printu un ar pogām priekšā. Un ir īpaši šajā sezonā ļoti modēji visādi zivnieku printi. Vispār print lietas, tā kā puķāņi, svētkā, visi rūdainie, kubismus, tā kā visādi printi ir modē. Man vienkārši šodien ir vēl agars un pēc manis vēl nesāka strādāt, tāpēc valoda šobrīd nav man stiprā puse. Jebkurā gadījumā šie svārki nav visgarākie, viņi ir ok, viņus vajag izgludināt, kā es redzu, viņi visi ir krokaini un uš. Es padomāju, ka es jums parādīšu un būs fine, jūs nebūsiet dusmīgi, ka viņi vēl ir krokaini. Vienīgais viņi ir tik veci, ka viņiem ir cārums, es redzu, man apārbīgs zaļās cauri. Un abi divi caurumi ir neeksistējuši, tāpēc es domāju, viņš ir aizšūciet abus divus, lai man nav kārdinājums kaut ko ielikt iekšā un salaust. Un es padomāju, ka šis ar kaut kādu melnu blūzīti caurspīdīgu vai kaut kādu kreklu no pleciem un kaut kādu melnu džinsu jaku būs tāds
tiknājas ar sarkanām lūpām un tikaiši forši tāds komplektiņš, vai arī kaut kādā tagad ar zeķu biksēm un džinsi, tika ādas jaku un kaut kādu melnu bīdleni. Šis vārti ir ļoti, ļoti nice. Man ļoti patīk, ka viņi ir ļoti plandarīgi, ka viņi ir ļoti viegli un tas augums arī nav baigi sintētiskais. Un man ļoti, ļoti patīk, ka tik labi sēž manu viduklī un plus man ļoti patīk pogas. Un es pienākšu to, kādreiz redzētu printu. Prints ir šāds. Kā es redzu, tāds kā leopardīgs, bet savukārt. Liek, tas ir baigi leopardīgais. Nē, tas ir kā ir leopardīgais. Bet jā. Un tas arī viss šim video. Paldies, ka noskatījāties. Es ceru, ka šis lielais apģērba hauss jums bija noderīgs. Es gribu atgādināt to, ka ne jums nav jāiedās vainīgiem, ja jūs kaut ko pērkat. Viņš ir humpalās vai vispār humpalās pa lielam. Viņš gaši nomazgājiet to nos. Es visu tagad šis iet uz mazgāšanos. Es to reāli nopirku vakar, bet es gribēju nosfilmēt ļoti ātri jums video un parādīt visādas jaunumus. Un es arī savā Instagramā jums ierakstīju to, ka tagad līdz 8. aprīlim jūs varat iet un viss būs pa 1 eiro. Man pat šķiet, ka 7. un 8. Ne, 7. un 6. viss varat būt pa 50 centiem, tāpēc ka tā ir zemākā likme. Un jo tuvāk tuvojās jaunajai kolekcijai, kad viņa visu maina, jo mazāk cena paliek. Tātad sākumā ir visas cenas, kas ir rakstītas uz kā lietām. Piemēram, šis vārki maksās 7 eiro sākumā, tāpēc visiem ir cenas. Bet jums jāskatās uz tām lielajām tabuliņām ārpus, un tas ir Sherlock's, ir vienāds skatā. Un ja uz viņām rakstīts visi pa 1 eiro, viens, visi pa 2 eiro, visi pa 3 eiro, ņemiet vērē, visi pa 3 eiro, ir ļoti liela iespējamība, ka pēc 2-3 dienām, Sherlock, ka pēc 2-3 dienām viss varētu būt pa 1 eiro, un pēc tam viss būs pa 1 eiro, un pēc tam viss būs pa 50 centiem. Tāpēc, ja šodien es ielieku video, kas man šeit ir trešais datums, vai ceturtais, es neatceros, tad visticamāk, ka 6. 7. viss būs pa 50 centiem. Un iespējams, es aiziešu vēlreiz, tāpēc, ka man tagad ir rītenis un es vieglā braukāju visas vietas. Un es filmēšu vēl vienu video, bet ņemiet vērā, ka jums nav jākaunās. Un lai jums ir jauka diena, neaizmirstiet piesakot manam kanālam, neaizmirstiet nolaikot, uzrakstīt, kur bija jūsu mīļākā lieta no šīm lietām. Un vai jūs gribat redzēt vēl humpalu ķēriens un vispār vai jūs gribat redzēt haulu video, jo man ļoti patīk. Tas ir pēdējā laikā haulu video, vai ne Šalk? Un atā, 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 atā. Pieskaras ar ķepiņu. Es esmu, oj.